Un, ja es tagad sākšu stāstīt, nu tas ilgo laiku būs. Mūzika ziņā, kas jaunas? Būs jaunas dziesmas, es drīz braukšu uz Londonu un tur tas viss noteiks. Tu tagad nedomā pārvākties vispār uz Londonu dzīvot? Zinu, bija tādas domas, bet es vēl pagaidīšu manu mācības un tad jau. Es zinu, ka tu piedalīsies konkursā Miss un Misters Latvija, nu negluži piedalīsies, bet tur dziedāsi. Kāpēc tu negribi piedalīties, piemēram, tā konkursā? Un tad šeit ir visi, nu, pie Danija. Zinu, man Inte Fogel piedāvāja to darīt, bet, nu, tas laikam nav mans, tā kā. Kāpēc? Nu, es pat nevaru tev atbildēt, jo, nu, man tas neīpaši patīk. Nekad neesi gribējis būt supermodelē? Gribēju. Trešā vai otrā klasē. Cik nopietni, nu, piemēram, cik domā, cik ilgi tu varētu nodarboties tikai ar mūziku? Principā ilgi, jo es ne tikai ar mūziku. Man mūzika ir tā kā viens no trim tādiem hobijiem. Kas tev mugurā šodien ir? Man mugurā šodien viss no Eletto Boutique. Un arī es tevi aicinu 7. aprīlī. Mēs ar Markusu Rību vadīsim to pasākumu. Un arī meitene ar manīm kopā saimniece. Viņi to visu veda no Itālijas un man ļoti patīk. Es jau gribēju prasīt, nekad neesi domājis par citu matu krāsu. Es domāju. Bet katru reizi, kad es esmu pie Edgara Bastela, un gribu pārkrāsīt to visu, man saka, nē.